Pašreizējo Saeimu ievēlējām pirms 2 gadiem un vēl 2 gadi līdz nākamajām parlamenta vēlēšanām Latvijā. Ko vēlētāji saka par partijām pat laban un kam atdotu balsi, ja vēlēšanas notiktu šodien? Par to jau tūlīt vairāk Ilze. Jā, Jāni, klāts tiešām ir jaunākie oktobra SKDS pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veidotie partiju reitingi un tajos līderu maiņa. Bet pirms tam atgādināšu, ka salīdzinājumam ir izmantoti augusta aptaujas dati, jo septembrī partiju popularitāte netika mērīta. Tātad aptauja rāda, ka vēlētāji ir izdarījuši šādu izvēli. Salīdzinājumā ar augustu reitingu līderu pozīcijā ir atgriezusies jaunā vienotība un tai atbalstu sola 8,8% aptaujāto un tas ir neliels kāpums pret augustu. Otrajā vietā, kā mēs redzam, ir Nacionālā apvienība un tā ir 8,5%. Nacionālās apvienības atbalsta kritums salīdzinājumā ar augustu ir iemesls līderu maiņai. Ko saka abu partiju pārstāvi? Paskatīsimies. Es domāju, uzvara Eiropas parlamenta vēlēšanās nostabilizē mūsu vēlētāju pārliecību par to, ka jaunā vienotība ir šis vadošais politiskais spēks, kas ir gatava uzņemties atbildību ne tikai Eiropas līmenī, bet arī Latvijas kopējā politiskajā sistēmā, bet jebkurā gadījumā mēs par šiem datiem, lai arī esam priecīgi, bet joprojām saprotam, ka liels darbs ir jāvērt uz priekšu. Diezgan droši ir tas, ka rezultāti ir jāvērtē ilgtermiņā, un tur mēs redzam, ka Nacionāla apvienība tieši ilgtermiņā var lepoties ar tādu stabilu un augstu sniegumu un noturīgu pilsoņu atbalstu. Mēs redzam, ka šobrīd abas partijas cīnās par līderu pozīciju, tās atšķirības nevienā no mēnešiem nav lielas, bet nu, mēs redzam, ka vienotība ir piedzīvojusi lielākas svārstības Nacionālās apvienības kopējā tendence, tomēr rezultātam pieaug. Jā, nogriežamies pie reitingiem. Trešajā vietā ar 7,1% vēlētāju atbalstu ir Latvija pirmajā vietā, bet savukārt ceturtie progresīvie, kuriem savu balsi oktobrī gatavi dot 6,3% aptaujāto. Abām partijām pret augustu kritums, bet politiķu skatījumā izmaiņas nav tik ievērojamas, lai uztrauktos. Šie rādītāji ir stabili, un tas apliecina to, ka tā darbība, ko veic partija Latvija pirmajā vietā, ir pārliecinoša. Viņa uzrunā cilvēkus, un šīs svārstības, viņas var pastāvēt, bet viss, ko mēs darām, ir tas, kas uzrunā sabiedrību. Kopš pagājušā gada, kad esam iegājuši koalīcijā, progresīvajiem tas reitings vairāk vai mazāk ir palicis tāds, kāds viņš ir. Un es domāju, ka tas primārs skaidrojums ir ar to, ka, protams, kā varas partijai, mums tas ir bijis jauns pārbaudījums. Vēlētāji skatās uz mums ar, manuprāt, daudz tādu prasīgāku aci, kas ir pilnībā pamatot, jo mēs arī pirms iegājām valdībā, mums bija ļoti skaidra uzstādījuma, un tagad mēs teikam pārbaudīt, un vēlētājs līdz ar to mūs pārbauda. Mēs tam esam gatavi, ir skaidrs, ka ir bijuši vairāki sarežģīti lēmumi arī pēdējā mēneša laikā. Jā, tālūk politiķi atbildes par vietu reitingu tabulā 3. un 4. vietā, bet tad arī seko ZZS un apvienotais saraksts attiecīgi 6% un 5,4% iespējamo balsu. Un šiem abiem politiskiem spēkiem kāpums un abiem arī pārliecība, ka tas tādēļ, ka vēlētāji ir pamanījuši paveikto. Es domāju, ka vēlētāji ir pamanījuši tos labos darbus. Mēs esam nākuši klajā ar vairākām labām iniciatīvām, gan ar stāstu par to, ka tiek samazināts ierēģiņu skaits dažādās šajās saistītajās iestādēs ar ministrijām, un rosināsim to vērtēt arī tālāk valdībā pārējās, ne tikai mūsu ministrijās. Vēlētāji ir novērtējuši šos darbus īsumā? Protams. Es neredzu tur citu skaidrojumu. Ja kopumā mēs skatāmies uz šiem reitingiem, nu viņi parāda kaut kādu zināmu darba etapu, ko katrs politiskais spēks veic. Nu, apvienotā saraksta kontekstā noteikti es pieļauju iespēju, ka tur zināmā kolerācija to, ko dara Andris Kulbergs, tiešām ieguldot milzīgu darbu Rail Baltica izmeklēšanas komisijā. Un vēlreiz ieskatāmies reitingu tabulā un atgriežamies tālāk pie pārējām partijām. Tātad attiecīgi 4,8% aptaujāto šobrīd solās balsot par saskaņu, 4,4% par stabilitātēm un šīm abām partijām kritums salīdzinājumā ar laiku pirms 2 mēnešiem. Vēl suverēnajai varai augustā ir 2,8%, bet pārējām partijām balsis sola zem 2% aptaujāto. Lūk, šāds moment uzņēmums, taču tas noteikti var mainīties, jo vairāk
nekā 1/4 aptaujāto pilsoņu atzīst, ka nezina, par ko balsotu, ja vēlēšanas notiktu šodien, bet 13,5% saka, vēlēšanās nepiedalīsies. Un vēl pārēķinot aptaujas datus iespējamā vēlēšana iznākumā un ņemot vērā arī vēlētāju apņēmību balsot, gluži tāpat kā jau krietnu laiku 5% barjeru pārvarētu un saimā iekļūtu 8 politiskie spēki. Tātad visas pašlaik parlamentā pārstāvētās partijas un saimā neiekļūsī saskaņa.